Re, viss ēters ir te! Kad pēdējo reizi pirms vairāk nekā 10 gadiem kolcenieki veica zemes mērījumus, viņi secināja, ka jūrā pazuduši 3 hektāri kolkas raga teritorijas. Ja mērījums veiktu šogad, rezultāti būtu vēl iespaidīgāki, jo šoziem kolkas ragā jūra pietuvojusies par aptuveni 20 metriem un pirmo reizi pludmalē izveidojies stāvkrasts. Tosteidz vēroti turisti, tāpēc dabas pārvalde aicina izmantot tikai ierīkotās takas, lai intensīvajā noslogojumā izbradājot teritoriju, krasts netiktu zaudēts vēl vairāk. Informācijas zīmes jau aizkalojas ūdens, nogāsta simboliskās priedes ar 2 stumbriem, kas auga pašā spicē, kur satiekas 2 jūras. Nekurienē beidzas arī centrālā laipa. Daļa laipas posma gan ik gadu nesezonā tika noņemti un vasarā pielikt atpakaļ, taču šogad daba sagādāja daudz vairāk darba. Mēs noņemam tā kā parasti. Jūra nāk klāt, mēs vēl vienu posmu noņemam. Un beigās jau bija tā, kad nācās pat arī to, kur bija kolkas raga spriežu taka, pat to norādu nācās ņemt nost, jo savādāk viņi būtu vienkārši iegāzusies jūrā. Iespējams, tagad nāksies veidot kāpnes vai lēzenāku noeju, jo pirmo reizi kolkas piekrastē izveidojies stāvkrasts, kas sasniedz pat 2 metru augstumu. Tas liek uzmanīgiem būt arī turistiem. Ja tu ej ar to pašu krastu, var būt moments, kad viņš nobrūk, tā kā. Un tur tomēr ir diezgan augsts, un tā kā ir sevišķi, ja ir gados vecāki cilvēki, un tādu vienkārši jābūt uzmanīgiem, kad nevajadzētu iet līdz tā paša stāvkrasta malai. Talsinieki Juris un Indra šeit pēdējo reizi bijuši pirms dažiem gadiem, kad jūra bija atkāpusies un ar kājām varēja aiziet neierasti tālu. Šodien viss pilnīgi pretēji. Tāpēc arī braucam tādos unikālākos gadījumos. Kolku jau vispār var apmeklēt tikai vai nu ļoti skaistā laikā, vai arī kādās ekstremālākos apstākļos. Nu, tagad briesmīgi ir. Viss ir nopūsts, tos nolīdzināts, viss ir raks, nemaz vairs nav. Mēs tur ar tiem akmeņiem izstaigājuši, tagad tur viss ir ūdens. Ūdeni redzami vien senē bākas akmeņi, bet pati kolkas raga spica ir vizuāli nobīdījusies. Tas raga sēklis ir ieskalots gandrīz 0,5 kilometru līča pusē iekšā. Tā raga spica ir izveidojusies tā kā no vecās bākas drupām. Līča pusē ir tāda neliela spicīte sāk veidoties. Nevar būt, ka raga nebūs, jo viņš vienmēr būs. Viņš vienkārši mūžīgi mainīgs. Kā sava veida kolkas raga vizītkārte ir līča pusē kritušie koki, kas kolkai ļauj iekļūt dabiskāko pludmaļu topu augšgalos. Vairumam turistu mežonīgums patīk, bet daļa iedzīvotāji sūdzas par nesakoptību. Dabas aizsardzības pārvalde skaidro, ka kokiem ir jāpaliek, jo tie kalpo kā viļņi lauži. Tātad samazina šo vēja triekto ūdens ātrumu, tādā veidā kaut cik pasargājot šo krastu un vēl no vēl intensīvākas noskalošanās. Dace Sāmīte atzīst, ka prognozes liecina, ka katrā vētrā kolkas ragā varētu maksimāli noskalot 15 līdz 20 metrus. Tieši tāpēc aizsargjosli ir 300 metri, lai ar laiku ūdenī nenonāktu arī ēkas. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevicis, Terēze Matisone, TV9 pakalni.